Lūk, šāda šobrīd izskatās lielā izstāžu zāle Madonas novatpētniecības un mākslas muzejā. Tik klusu un tukšu šķiet to tādu nav redzējuši pat paši muzeja darbinieki. Lai arī apmeklētājiem durvis uz nenoteiktu laiku ir ciet, citi darbi šeit turpinās un rit pilnās parā. Protams, viens no svarīgākajiem darbiem ir akreditācijas dokumentu gatavošana. Tas mums ir tāds priekšplāna darbs. Un veicam arī dažādus saimnieciskos darbus, nokrāsojam vajadzīgās izstāžu sienas. Tagad ir īstais laiks, lai arheoloģijā varētu vēdināt tērpus, jo tie ir nostāvējuši gan ilgu laiku uz manekeniem, viņi ir jāatpūtina. Tā kā, nu, mēs muzejā ik viens speciālists atrodam, ar ko nodarboties. Darām ļoti daudz un reizēm pat gribētos teikt, ka darba apjoms pat ir palielinājies, nevis samazinājies. Muzejā šobrīd aktīvi turpinās pētnieciskais darbs pie ekspozīcijas par Madonas novada vēsturi, laika posmā no 14. līdz 20. Gadsimtam. Tiek uzlabotas un arī izstrādātas jaunas izglītojošās programmas un meklēti risinājumi to īstenošanai attālināti. Tiek pārplānots izstāžu grafiks tā, lai nebūtu jāatsaka nevienam māksliniekam, kā arī izmantojot dažādus sociālos tīklus, muzejs turpina aktīvi komunicēt ar apmeklētājiem. Un tāds jaunums mūsu pašu muzejniekiem bija izveidot šīs izstādes virtuālos video apskatus, jo vairākas no tām cilvēki nepaspēja apskatīties dēļ ārkārtas situācijas un saņemot piekrišanu no autoriem, sapratām, ka mēs to arī varam darīt. Un līdz ar to mūsu YouTube kanālā Madonas muzeja var apskatīt, ir 7 sagatavoti ieraksti, kur arī šīs izstādes ir pieejamas. Krājums aktīvi tagad nodarbojas ar jauno iegulto priekšmetu, aprakstīšanu, signēšanu un ievietošanu krājumā. Tāpat arī aktīvi notiek esošo un jauno arī priekšmetu ievadīšanu Nacionālajā krājuma kopkatalogā. Tas ir tāds lielākais darbs, kurš aizņem visvairāk arī laika. Ja kādam ir nepieciešama kaut kāda informācija par krājumu, jā, vai kādu interesē kāda konkrēta tēma, kur var konsultēt arī vēsturnieki, jā, savas kompetences robežās. Mēs, protams, to daram obligāti, jā. Kā stāsta Zana Grīnvalda, šajā laikā daudz pieejamāki muzeja darbiniekiem kļuvuši ar izglītojošie webināri, un arī komunikācijas savā starpā šobrīd pārsvarā noris interneta vidē. Mums ir dežūra grafiks izveidots, jo, protams, darbā visu uzreiz nevaram atrasties. Nu, tad atstājam kādu zīmīti vai atstājam varbūt pat kādu šokolādīti, konfektīti, lai tam nākamajam kolēģim ir tāda labāka diena. Aktīvi paši, kā mēs sakam, čatojam WhatsApp grupā par katru ideju. Nu, tagad pat arī vēlamies izmēģināt šo te Zoom sanāksmi, jo, protams, ka mums ir ļoti daudz ko pārnāt savā starpā, varbūt kaut kādas neskaidrības. Nu, cenšamies izmantot tās visas moderno tehnoloģiju iespējas. Beidzot, arvien vairāk un vairāk var izprast šo rīku jēgu mūsu darbā. Šobrīd muzeja darbinieki uzskata, ka ļoti ierobežojot cilvēku plūsmu, durvis apmeklētājiem varētu vērt vasaras sākumā. Savukārt publiskie pasākumi iespējams tiks organizēti vien rudenī. Bet tikmēr muzeja aktivitātēm sekot līdzi var gan vietnēs Facebook un Instagram, muzeja YouTube kanālā, kā arī mājaslapā madonasmuzejs.lv. Ramons Zariņ, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.